Aizsākot šī gada pēdējo darba nedēļu, Valmieras pilsētas pašvaldības struktūra vienība un kapitālsabiedrību vadītāji piedalījās informatīvajā sanāksmē, kurā pastāstīja par aktualitātēm šajā nedēļā, kā arī veicamajiem darbiem. 21. decembrī eksploatācijā tiks nodots rekonstruētais tilts pār Gauju. Šajā nedēļā gājēju kustībai plānots atvērt arī otru tilta pusi, kā arī veikt apkārtnes sakopšanas darbus. Iespējams, atsevišķi apkārtnes labiekārtošanas darbi tiks veikti pavasarī, kad to ļaus laika. Apstākļi. Aizvadītajā piekdienā noslēdzās pašvaldības IT nodaļas organizētais konkurss Hackfest Valmiera 2012. Konkursa mērķis bija padarīt drošākas pašvaldības informācijas sistēmas, aicinot datorspeciālistus veikt dažādas grūtības pakāpes uzdevumus, izmantojot internetu. Kopumā konkursā piedalījās 17 dalībnieki. Pirmās trīs vietas iegūta datorspeciālisti no Rīgas, saņemot arī naudas balvas – 150, 100 un 75 latu vērtībā. Uzņēmums Valmieras siltums informē, ka novembrī iedzīvotāji, kur dzīves vieta tiek apsildīta centralizēti, vidēji par patērēto siltumu maksājuši 64 santīmes par kvadrātmetru. Tas ir par 17,6% vairāk nekā pērn novembra mēnesī. Tomēr šogad gaisa temperatūra ir bijusi par 3 grādiem zemāka nekā pērn. Valmieras pilsētas pašvaldība arī šogad Ziemassvēku laikā izsludina skaistāk izrotāto un izgaismoto nāmu konkursu. Kaumīgāk izrotātos nāmus valmierieši var ieteikt četrās kategorijās – tirdzniecības un ražošanas uzņēmumi, daudzdzīvokļu mājas, pagalms vai ārējais noformējums, kultūras un izglītības iestādes, kā arī individuālās mājas, pagalms vai ārējais noformējums. Konkursa mērķis ir radīt svētku sajūtu pilsētā un aicināt organizācijas, iestādes, uzņēmumus un iedzīvotājus veidot svētku noformējumus.